Tad primāri šī telšu pilsētiņa ir paredzēta uzņemošo vienību nodrošināšanai. Jāuzsver vēl tas, ka te var dzīvot gan ziemā, gan vasarā, jo katrai telti ir savs kondicionieris, katrai telti ir savs apsildes elements, un karavīrs jūtās komfortabls jebkurā laikā. Tagad tā viņa ir pilnīgi uzcelta, viņa ir būtībā pilnīgi autonoma. Generators strādā, viss šeit dzīvo, ēd siltu ēdienu un mazgājas konteineru dušās. Ja mēs ejam iekšā, tad šī te ir tā standarta kainieku telts. Divstāvu gultas ar spēju 200 kg katrā. Tas nozīmē, ka karavīrs var ar visu ekipējumu teorētiski apgulties un gultas izturēs. Uz grīdas viss ir no gumijas un tas ļauj apkopt šo te telti samērā vienkārši, izslaukot un izmazgājot un uzturējot šo te uzturot šo nepieciešamo higiēnas līmeni. Līdzīgas teltis ir izmēģināts arī misijas rajonos un no pieredzes var pateikt, ka viņa pilnīgi strādā un mīnus 25 grādos var gulēt un nekādu diskomfortu nejūt. Attiecīgi šāda paša tipa telts noekipēta ar attiecīgu inventāru var un arī ir jau arī mēģināts izmantot jau taktiskos nolūkos, lai arī sniegtu pirmā līmeņa, brolu viens līmeņa veselības atbalstu. Protams, mēs jebkurā šajā infekcijas saslimšanas gadījumā, cevišķi tā ir jau valstī plašāk mērojami, pieņemt mēru, mēs balstamies uz valstī noteikto kārtību. Un attiecīgi mēs iesaistamies, kā tas ir nepieciešams. Un mūsu arī personāls un attiecīgi mediķi gatavojas un arī dzen, ir vajadzības gadījumā drošos apstākļos arī spējīgi sniegt attiecīgo veselības aprūpi.